Vairāk nekā pusiem 55% valsts iedzīvotāji ir pamanījuši, ka Latvijas eiro monētas rotās tautumeitas attēls liecina pētījuma aģentūras TNS Latvija jaunākās aptaujas rezultāti. Vēl maijā gandrīz puse aptaujāto nezināja, kas būs attēlots uz Latvijas eiro monētām. Mēs redzam, ka tieši tajās iedzīvotāju grupās, kurās ir tāda pozitīvāka attieksme pret eiro, un tie ir konkrēti, piemēram, jaunieši, izglītotākie, latviešu tautības cilvēki, šajās grupās ir arī augstāka informētība par to, kas tad konkrēti būs uz šīs eiro monētas. Lai gan salīdzinoši biežāk jauno eiro monētas dizainu bija ievērojuši jauniešu vecumā no 15 līdz 24 gadiem, viņu attieksme pret jauno valūtu ir racionālāka un novērojama mazāk emocionālā saikne ar latu. Atšķirīga aina novērojuma gados un vecāku iedzīvotāju grupā. Senioriem, ja viņiem parādīja šo jauno dizainu, viņiem tā attieksme izveidojas tos pozitīvāk. Pagaidām pozitīvāk attieksme pret eiro dizainu. Bet, nu, iespējams, tas arī rezultēsies ar laiku arī pozitīvākā attieksme pret pašu eiro kā valūtu kopumā. Uz Latvijas 1 un 2 eiro monētu reversu būs attēlots tautumeitas portrets, uz 10, 20 un 50 centu monētām Latvijas lielā ģērboņa attēls, un uz 1, 2 un 5 centu monētām Latvijas mazā ģērboņa attēls. Tas, ka uz Latvijas eiro monētām būs attēloti valsti raksturojoši simboli, var palīdzēt iedzīvotājiem pieņemt jauno valūtu. Ja atbildīgās institūcijas prasīs izstāstīt, ka šis jaunais dizains satur tos pašus mūsu nacionālos elementus, ka tas nekur nepazudīs, ka mūsu latvietība tiks saglabāta un turklāt vēl izkaltos tik miljoniem eiro monētu, ka tas var palīdzēt arī cilvēkam saprast, ka viņam vienmēr būs tas nacionālais elements līdzi maciņā. Un tas var arī stiprināt šo mūsu pozitīvo attieksmi pret jauno valūtu. Veiktajā aptaujā iedzīvotājs aicināja arī salīdzināt Latvijas 1 eiro monētu ar jebkuras citas eirozonas valsts eiro monētām. Latvijas eiro monētas dizains ar tautumeitas attēlu iedzīvotājiem šķitis pievilcīgāks nekā pārējo 17 eirozonas valstu monētas. Visu tuvāko konkurenci Latvijas mildē sastādīja Itālijas eiro monēta, kur ir attēlots Leonardo da Vinci zīmējums, šis slavenais Vitruvija cilvēks, bet arī šajā gadījumā milde tika vērtēta augstāk. Aptauju pētījuma aģentūra TNS Latvija veica laikā no 13. Līdz 15. Augustam ar interneta starpniecību aptaujājot 800 Latvijas iedzīvotājus vecumā no 15 līdz 74 gadiem.